Sveiki, zēni un meitenes! Šeit tante Liene un man jums ir sagatavots brīnišķīgs stāsts ar nosaukumu Noa būvē šķirstu. Šodienas atmiņas pants ir no Jeremijas grāmatas 42. Nodaļas 6. Panta. Tajā rakstīts, mēs klausīsim tā kunga mūsu dieva balsī. Šodienas stāsta vēstījums ir, ka paklausot dievam mēs viņu pielūdzam. Vai tu zini, kā uzbūvēt koka laivu? Sensenos laikos dievs lika Noam uzbūvēt lielu laivu, bet Noa nezināja, kā to izdarīt. Kā tev liekas, kurš viņam paskaidroja, kas jādara? Dievs skatījās uz pasauli, ko bija radījis. Sākumā viss bija ļoti skaisti, bet cilvēki bija kļuvuši ļauni. Tikai daži no viņiem joprojām mīlēja un pielūdza Dievu. Lielākā daļa cilvēku darīja visu slikto, ko vien varēja iedomāties. Dievs redzēja, ka šo cilvēku rīcība izraisīja daudz ciešanu, un viņam bija žēl, ka bija radījis cilvēkus. Dievs nolēma, ka viņam zeme būs jāiznīcina un jāsāk viss no jauna. Dievs devās runāt ar savu draugu Noa, labu cilvēku un vienu no nedaudzajiem ļaudīm, kuri joprojām mīlēja un pielūdz to kungu. Dievs teica Noam, es esmu nolēmis iznīcināt zemi, jo tā ir kļuvusi ļauna. Es sūtīšu lielus ūdens plūdus, kas pārklās visu zemi, bet es gribu glābt tos cilvēkus, kuri mani mīl. Uzbūvē lielu laivu tā, lai tu un tava ģimene būtu drošībā. Uzbūvē to tik lielu, lai tajā kopā ar jums varētu patvērties pēc iespējas vairāk cilvēku un dzīvnieku. Dievs parādīja Noam, kā uzcelt šo laivu. Izmanto garus sveķainus skuju kokus, viņš sacīja. Nosedz laivas iekšpus un ārpus ar piķi tā, lai tajā nevarētu iekļūt ūdens. Būvē šo laivu ļoti, ļoti garu, ļoti platu un ļoti augstu. Šai laivai ir jābūt trim stāviem, vienam lejā un diviem augšā. Tai bija jābūt lielai laivai. Noa uzmanīgi klausījās visā, ko Dievs viņam lika darīt. Tad viņš paklausīja un sāka būvēt laivu, ko mēs šodien saucam par šķirstu. Tik lielas laivas būvēšana prasīja lielu darbu un daudz, daudz laika. Noam bija vajadzīga palīdzība. Noa trīs dēli Šems, Hams un Jafets, kā arī citi cilvēki viņam palīdzēja. Viņi iegāja mežā un cirta skuju kokus. Viņi sagrieza kokus dēļos un padarīja tos gludus. Tad viņi sāka stiprināt tos kopā. Noa ļoti rūpīgi sekoja Dieva norādījumiem. Bībelē teikts, ka viņš visu darīja, kā Dievs bija pavēlējis. Tas kungs bija kopā ar Noa un viņa palīgiem un uzraudzīja viņus. Dievs vēlas, lai arī mēs sekotu viņa norādījumiem. Mūsu Bībeles mums saka, ko Dievs vēlas, lai mēs darītu. Paklausot Dievam, mēs viņu pielūdzam. Tas ir viens no veidiem, kā mēs varam viņam pateikties par to, ka viņš mūs pieskata.